Čā visiem! Sveiciens atpakaļ manā blogā! Šodien ir ļoti, ļoti aizraujoša diena un ir neierasti īstenībā sākt filmēt video autoostā un skat, ar ko es esmu kopā! Čā visi! Čā! Tā ir Santa! Jūs noteikti esat redzējuši jau kādos tituos video manā YouTube. Šad un tad parādos! Šad un tad, jā, tu parādos! Un pastāst, ko mēs šodien darīsim! Mēs brauksim uz Viņu sākumā un pēc tam mēs brauksim no Viņas uz Pāri! Mums būs tāds meiteņu ceļojums, meiteņu tipiņš, un mūsu, jā, tad sākums ir Rīgas autoostā, jo mēs uz Parīzi dosimies, kā jau Santa minēja, no Vienas. Kā luksus restaurants. Jā, mēs ar autobusu tagad brauksim, vien tādēļ, ka biļetes no Vienas, man liekas, bija trīs reiz lētāks nekā no Rīgas, tā kā mums būs ļoti gara ceļojuma diena. Bet tā, mēs esam ļoti... Mēs esam gatavs, mēs esam sagatavojušās, bēdiet, mums viss ir tā kā tik vienkārši jāpatiešās tā dienā ceļojot. Un tā kā esot kustībā visu mēs esam rīt. Jā, no 6. rītā cēlāmies un būsim Parīzē kaut kur ap 10. vakarā, tā kā jā, bet poši. Man ir ļoti uzsiek. Laižām! Drošības pārbaudē, atraduši mūsu geiti, bet mums lidmašīna izlido vēl pēc 3 stundām, tā kā mēs iesim pamuklēt kādu vietiņu par pasēdēt, kaut ko uzvērst, un mēs jau būsim nebedosimies ceļā uz Parīzi, tāds prieciņš. Un super, mums atbrīvos tikko galviņš. I belong to you, and I'll always be around when I need some loving, baby. And I'll never let you down, let you down, let you down. I'm your song. Kā jūs varat noprast pēc mana izskata un arī pēc lokācijas vietas, mēs esam tikuši līdz Parīzai. Īstenībā ir jau nākamā diena. Vakardien vakarā es vairāk neko nefilmēju, nevlogoju, pēc ka mēs bijām dikti saguruši pēc garās ceļojuma dienas. Bet īstenībā mēs vēl pa ceļam uz mūsu viesnīcu paspējam apskatīt un pabaudīt pāris slavenas vietas Parīzai, kā piemēram Triumfār, kas bija tik ļoti iespējīgi pirmo reizi dzīvē redzēt to ar savām acīm, kā arī mēs no turienes redzējām visam nelielu daļu no Eiffeltornu, un pēc tam mēs gājām gar Mūlenrūžu, īstenībā mēs dzīvojam 4 minūšu attālumā vienu no Mūlenrūžu. Un jā, šodien ir jauna diena, laiks ārā nav ideāls, ir apmācies un šodien soli. Principā gan izrīs dienu lietājumu, bet mēs jau ar to rēķinājāmies, paņēmām līdz lietas sargus un tik un tā izbaudīsim skaisto Parīzi, jo pirmie iespēja ir bijuši tiešām neaprakstām. Mēs nebeidzam vien priecāties par skaistumu, ko mēs pašlaik redzam, mēs esam pie Luvras atnākuši. Un ņemot vairāk ir apmācies. Ir nedaudz pavasaris, nav arī daudz cilvēku, kas ir superīgi. Mums īstenībā bija arī Santa pārvalda kurpes. Mums īstenībā bija arī mini fotosesija pie Mūlenrūžas, jo tur arī nebija neviena cilvēka. Nu, tu domā jau, kur tu gribi kreatīvi spēlēties. Pāris skaistas bildes iepratiem Lūrē. Tagad mēs esam atnākuši uz kāpēnīca, no kuras pavarās šīs te burvīgais skats. Esam pasūtījuši sev arī pāris garduminis. Es kur pat krosāns ir.
kafīnas. Man ir vaniļas latte bez kofīna, jo es diemžēl nepanesu kofīnu. Amerikāno ar pieniņu. Esmu atnākuši arī līdz Notre Dame. Diemžēl laiks mums pašlaik nelatina. Un, protams, man Notre Dame pašlaik neko daudz nevar apskatīt, ņemot vērā pēdējos notikumus un arī rekonstrukciju. Bet šāds te pavarās mūsu skats uz Notre Dame. Ienācām arī pakaļ makarūnijām. Lietas viennozīmīgi ir pabojājis mūsu plānas un nedaudz pabojājis arī mūsu garstāvokli, tāpēc, ka viss ir slaps, mums kājas ir slaps, mums ir smagas, īsti nekur nevar aiziet, bildes uztaisīt nevar, bet mēs izmantojam izdevību un atnācām ieturēt pusdienas uz vietu nosaukumā Maison Sauvage. Jā, protams, man franču izruna nav tāpat labākā, bet jā, atpūtīsimies. Uzēdīsim un tad gan jau, ka būs priecīgāks skats uz dzīvi un cerams arī, ka labāk laikam sāka. Mūsu pusdienas ir atnākušas. Es pasūtīju savu beigeli ar avokādo. Man liekas, man tur bija čedera sieras, oliņa un bekons. Savukārt, Santa, ko tu pasūtīji, man ir pastāstīt? Es nezinu, kaut kāds sīriņš ar ogām, sezonas ogām, es nezinu, ar banānu sezonu. Banānu sezonas ogā. Kaut kur varbūt ir jāsezonas. Un man vēl ir Aperol šprits. Un cenas te ir diezgan augstas. Par šo te beigli samaksē 12 eiro un par Aperol šprits 11 eiro, kas ir, manuprāt, diezgan dārgi. Maybe this is where our story starts. Maybe it was written in the stars. Written in the stars. You and me forever, yeah, yeah. You. Mēs atnācām uz Oranžeriju muzeju, lai apskatītu Monē slavenās ūdensrodes. Vesela siena ar burvīgos. Atved arī vienu no saviem mīļākajiem glazinātājiem, Renoiru. Take me to your heart, take me to your soul. Never drawn apart, cause I belong to you. Be my guiding star, cause I need your love and baby. And never let me down, let me down, let me down. Esmu atnākuši atpakaļ uz viesnīcas numuriņu, esam sagruši vēlamies bišķīt piesaistīt un atpūsties, kā arī uztaisīt pāris bildes tepat viesnīcas numuriņā. Un pēc tam mēs dosimies savukārt tālāk uz Eiffeltoni, ļoti ceram, ka lietas pārstās līd. Tā ir mūsu šīs dienas galvenā vēlme un vēlamies nostīties to gaismi, to mirdzēšanu Eiffeltoni. Un starp citu mūsu viesnīca atrodas blakus kapsētā. Your song, yeah, you're playing all my melodies. There's no one else, cause baby we got chemistry. Mūsu neveiksmi turpinās, jo tikko mēs iekāpām iekšā autobusā, lai aizbraukt līdz Eiffeltonim, sāka gāzt lietas, kā jūs to redzat pēc man lietasarga. Un es nezinu, kā lai es jums to parādu, bet man aiz muguras ir viens ļoti, ļoti skaists Eiffeltons, bet tīts vienos lietas mākoņos, diemžēl. Santa, tavas domas par šo laiku? Nejautā. Ai, nezinu, mēs... Ļoti žēl tāds laiks. Ir skaisti, nežēlīgi. Jā. Un, protams, kājas ir cauri slapjas jau. Thank you.
Šis ir burvīgi. Skaisti. Wow. Mums jau tā kājas nebija labas vispār, bet nu tagad ir vispār vēl perfekta. Mēs esam dabūjuši stalkeri. Pēc, ka viņš sakojams, mums reāli sakoja. Katreiz, ka mēs apstājāmies, viņš apstājās. Un būtu rocirokstīt. Man arī trīts rokas.